nekad nevajag apstāties mācīties, jo nevar paredzēt, kad šīs zināšanas noderēs. Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija. Ar filiālēm bagātākā valsts augstskola Latvijā. 8 filiāles dažādās Latvijas vietās. Tukums ir viena no 8 Latvijas pilsētām, kurā ir augstskola RPIVA, kas piedāvā ne tikai apgūt pedagoģiju, bet arī uzņēmējdarbību. Filiālēs tiek realizēts uzņēmējdarbības programmas, programmas kamaradarbība un uzņēmuma vadība. Tā ir programma, kurā mēs iegūstam bakalaura grādu, un pirmā līmeņa augstākās izglītības studiju programmas, kamaradarbības organizācija, biroja darba organizācija. Zināji, ka zināšanas nav privāta īpašums, ar tām ir jādalās. Romāns Lučko ir viens no RPIVAS Tukuma filiāles absolventiem, kas nu jau savā uzņēmumā pieņem praktikantus un dalās ar tiem pieredzē. Beidzot studijas pedagoģijā, es pēc laika, 2 gadus atpakaļ studēju maģistratūrā, vadzīnības maģistratūrā, arī veiksmīgi pabeidzu šīs studijas. Tas ir viens. Otrakārt, es mani uzaicina uz akreditācijas procesu, arī pastāstīt savu viedokli par augstskolu. Es arī piedalos pašlaik esošo studentu zināšanu vērtēšanā, piedalos eksāmenos. Būdams domas priekšsēdētājs, ir svarīgi būt iekš uzņēmējdarbības. Tas krietni atvieglo uzdevumu, stāsta pašreizējais Kandavas domas priekšsēdētājs, kas studēja RPIVA. Daudz ko jaunu ieguva, protams, mācoties vienmēr daudz ko var iegūt. Un šīs zināšanas šobrīd, arī šobrīd man ļoti daudz nozīmē un palīdz vadīt gan pašvaldību un arī ikdienā. Studēt gribētāji bieži vēlas studēt tuvāk mājām, kas veicina absolventu palikšanu novadā un sekmē pozitīvus rezultātus dažādās pašvaldībās. Reflektanti studenti, kas arī piesakās studijām, ir jau strādājoši cilvēki, varbūt mazāk ir tie, kas ir tikko no skolas sola, bet ar to mums līdz ar to jārēķinās, ka šiem cilvēkiem jau ir pieredze, viņi grib iegūt šīs te zināšanas, izglītību konkrētajā jomā, jo dažkārt ir jau uzņēmums vadīts vairākus gadus, bet tīri šīs te apliecinājumas dokumentus par šo izglītību nav. Un tā arī izvēlās šīs studijas. Panākums karjeras izveidē slēpjas cītīgā informācijas uztveršanā un mācēšanā to pielietot jebkurā dzīves situācijā. Tas pats galvenais, manuprāt, ir vadība, jo vairāk vai mazāk ir jāvada, gan uzņēmumā ir kolektīvs jāvada, gan arī šeit doma ir, tas tā ir vadība. Tas galvenais ir vadība, un nākošais jau ir ekonomika, sabiedriskās attiecības, vispārējais, manuprāt, katra šī nodarbība, kas ir divas mācību programmā, ir devusi savu ieguvumu, man un principā es zemapziņā domāju, ka visas viņas ir palīdzējuši kopā sasumēt, kāds ir šis rezultāts. Augstskola pielāgojas studentiem. Līdz ar to uzņēmējdarbības nodarbības norita 1-2 reizes nedēļā, kas ir īpaši nozīmīgi jau strādājošiem studentiem. Nu, man teiksim, cilvēkam, kurš strādā un ikdien diezgan saspringti un aizņemti, tad šis vienreiz nedēļā un šis sestdiena ir ļoti svarīga. Tā var teikt, ka es to skolu izvēlējos. Jā, ģimenei tiek atņemta viena diena, bet mēs hobijs katram ir kāds, un tāpat jau to dienu atņemt, vai tur makšķirējot vai sežot aliņu dzerot. Nu, šobrīd izvēle šī skola, un tā sestdiena ir jāvelta. Uzņēmējdarbībā ir svarīgi koncentrēties ne tikai uz skaitļiem, bet arī uz valodu daudzveidību, jo nekad nevar zināt, ar kuru valsti nāksies sadarboties. Es jau minēju svešvalodas viennozīmīgi, jo mana uzņēmējdarbība saistās arī ar ārzemēm. Daudz kontaktu ārzemēs ir gan Eiropā, gan NVS valstīs. Tas ir viens. Otrkārt, es esmu saskaries ar to, kad man citi kolēģi, piemēram, kuri nav studējuši augstskolā, jā. Bieži vien nemaz neizprot biznesa principus vispār, no kā sākās, kur beidzās un kas no kurienes izveidojās. Un lūk, kā Anatols Frants teicis, lai zināšanas tiktu sagremotas, tās ir jāpēd ar apetīti.